Re, viss ēters ir te! Grāmata pret grāmatu – tā sauc vecāku organizācijas mamām un tētiem izveidoto apmaiņas punktu, kurā ik viens interesents var atnest kādu savu grāmatu un to apmainīt pret citu. Grāmatas var nest jebkurš. Mūsu tas lūgums ir, lai grāmata ir labā stāvoklī, jo tādu resursu mums viņas atjaunot un savā kopā izjukušās lapas mums nebūs. Šobrīd mums ir vairāk nekā 600 grāmatas, kas ir, ko paši autori ziedojuši, ko jau ir vecāki atnesuši, ar izdevniecības ir ziedojušas. Un tas saturs ir tiešām daudzveidīgs, sākot no bērnu grāmatām, grāmatas topošiem vecākiem, tur receptes, padomi, vidēja literatūra, filozofija. Rakstniece Inga Grenzberga uz mājiņas punktu atnes uz savu sarakstīto grāmatu. Šis ir tāds dārgumu stūris, dārgumu plaukti, un tad, kad es ienācu, man jau acis zibēja visām pusēm uz grāmatu mugriņām, gan tās, kuras jau es esmu lasījis, gan tās, kuras man gribētos, un es droši vien domāju, ka šī ir vieta atnākt, paņemt grāmatu, izlasīt un atnest atpakaļ un atkal tikt pie jaunām grāmatām. Tāda grāmatu nezūdamības vieta, jo katram autoram un katrai grāmatai būtiskākais ir lasītājs, lai viņas nestāv plauktā, nenoputa, bet ir bērnu rokās, pieaugušo rokās un tiek lasītas. Mājiņas punktā savu grāmatu rakstniece jau ir paspējis iemainīt pret kādu citu darbu. Es paņēmu jau ilgi gribētu grāmatu par tehnoloģijām, par to, kā tehnoloģijas mūs satuvināja, tad, kad tās iznāca un kā tās šobrīd mūs attālina. Jo man šķiet, ka dzīvojot šajā tehnoloģiju un informācijas pārbagātības laikmetā, ir ļoti svarīgi saprast, kā tas viss darbojas un uz kurien mēs ejam. Vecāku organizāciju mamām un tētiem aicina arī citus uzņēmumus savos birojos izveidot līdzīgus mājiņas punktus, lai kolēģi savā starpā varētu apmainīties ar grāmatām, jo visas grāmatnīcās nekad nebūs iespējams iegādāties. Grāmatu lasīšana ir labs veids, kā ģimenēm ne tikai izglītoties, kaut ko jaunu uzzināt, bet arī pavadīt laiku kopā. Vecāki lasa mazākiem bērniem priekšā grāmatas, un ar lielākiem bērniem vai savu vīru vai sievu var pārunāt izlasīto. Un tas ir tas veids, kā grāmata vieno ģimeni. Grāmata apmaiņas punkts Rīgā Brīvības ielā 40 ir atvērts katru nedēļu no pirmdienas līdz trešdienai. Te iespējams atrast grāmatas gan dažādām vecuma grupām, gan atšķirīgām gaumēm un interesēm. Ulds Birziņš, Oto Ailes, Latvijas televīzija.